Šodien ir otrā diena 6. starptautiskajam Baltijas baleta konkursam, kas Rīgā pulcēs 60 dalībniekus no 20 valstīm. Kulminācija ar galā koncertu Latvijas Nacionālajā operā gaidām ceturtdien. Konkursa atmosfērā ielūkojās mūsu kolēģi Ilze Strenga. Tad, kad es skatos saviem kolēģiem, es par viņiem uztraucos, jo es gribu, lai viss izdodas. Kņūt vairāk no svētku sajūtām, no priekas un no laimes, ka tomēr beidzot viss notiek. Starptautiskā Baltijas baleta konkursa moto šogad viss ir iespējams, un tu to vari. Dailes teātras skatu pārvērsies baleta pasaulē. Un katrs no 60 dalībniekiem trijās vecuma grupās labi zina, ko nozīmē aizkulisēs piedzīvot mazliet stresa, un tad seko cēlais uznāciens. Es konkursā piedalos pirmo reizi. Konkursa sajūtas līdz šim nebiju piedzīvojis, un te es esmu. Viss ir jauns, arī stress, ar kuru jātiek galā. Mūsu gadījumā mans partneris piedāvāja mūsu repertuāru. Mēs dejosim padedē no Balta Rīkstkodis un padedē no Balta Korsārs. Un arī modernais gabals būs spāru duets no Balta Nižinskis. Sīva konkurence būs vecākajā grupā, kurā piedalās jau profesionāli baleta mākslinieki. Uz konkursu atbraukuši dejotāji no 20 valstīm. Arī žūrija ir starptautiska. Žūrija vada Latvijas Nacionālā baleta mākslinieckais vadītājs Aivars Leimans. Eksperti gan no Parīzes operas, gan no Berlīnas un Varšavas baleta skolām un vēl daudz citi. Esmu laimīgs, ka varu piedalīties konkursā un iegūt jaunus draugus un izbaudīt baleta gaisotni. Dejotāji ir ļoti profesionāli. Šī ir lieliska pieredze jaunam dejotājiem, jo viņi var parādīt savas spējas un saņemt žūrijas vērtējumu. Tas brīdis, kad cilvēki gatavojās, protams, viņi kļūst arvien labāki. Un tas ir tiešām tas atspēriena punkts, kas varētu dot arī nākotnē. Veiksmes faktors var nostrādāt, jā, jo viņi sevi parāda, viņi strādā. Konkursa uzvarētāji saņems naudas balvas, kā arī stažēšanās iespējas Eiropas baleta skolās. Konkursa dienās dalībnieki var piedalīties arī meistarklasēs. Savs stresiņš ir kā organizatoram, bet es tiešām baudu šo viņu stresu, jo viņi streso par izpildījumu kvalitāti. Nu, tam ir vērtība. Grib parādīties vislabākajā veidā, ar augstu profesionalitāti, ar augstu māksliniecisko izpildījumu. Un tie tiešām ir, tās ir sacensības, bet sacensības, nu, kā svētki tie ir. Sestā starptautiskā Baltijas baleta konkursa galā koncerts notiks Latvijas Nacionālās operas Lielajā zālē 29. jūnijā. Dejos laureāti un būs arī starptautiski viesi. Ilze Strenga, Andris Sarma, Latvijas televīzija.